Tad, nu, tomēr dažas lietas tiks ierobežotas. Nu, par to lemj mums Saeimā. Bet daži pētījumi liecina, ka pēdējo gadu laikā arvien vairāk valstī tiek dibināti jauni uzņēmumi. Eksperti norāda, ja nebūtu bijusi krīze, ja visiem būtu labs darbs, tad cilvēki vispār nedomātu un neattīstītu savas biznesa idejas. Pēc Lusofa datiem šogad pirmajos 5 mēnešos Latvijā reģistrēts kopskaitā vairāk nekā 6000 jaunu uzņēmumu. Liela daļa firmas radušās pateicoties dažādām atbalsta programmām. Viena no populārākajām valstī Nordea biznesa skola no idejas līdz investoram. Pateicoties tai, divi mūsu sižeta varoņi var attīstīt savas biznesa idejas. Ar uzņēmējiem tikās Enī Kreitsberga. Iepazīstieties, šis ir Mārtiņš ar savu mīļāko braucam Rīgu skrējriteni. Mārtiņam nav pat vēl 3 gadiņi, bet viņš brīvi un ne bez kādām bailēm sēžas uz šīs koka konstrukcijas. Skrējriteņa radītājs ir viņa tētis Krišāns Krūmiņš. Kā norāda vīries, taču šis braucamais bērnam ļoti ātri iemāca noturēt līdzsvaru. Laukos šķūnī ar tēvu uztaisījām pirmo riteni, vienkārši pavisam sataisīt un meitiem mācījās 2 dienu laikā braukt pēc tam ar pedāļu riteni, kas pirms tam bija diezgan apgrūtinoši. Dabūju skriet ar sāpošu muguru, saliecies, bet pēc tam bija viss kārtībā, pa kalnu nobrauc, un tā arī radās doma pa skrējriteņiem. Krišāņa radītais skrējritenis no citiem atšķiroties ar augstas kvalitātes materiāliem. Konstrukcija ir alumīnija stūra, stienes, kvalitīvi gultņi un tā nav krāsota, bet pārklāt ar izturīgu laku, kā arī sēdzeklis ir regulējums pēc vajadzības. Es esmu pavērojis, veikalos ir pārsvarā skrējriteņi kā rotaļlieta īslaicīgai braukšanai. Es esmu paredzējis skrējriteni taisīt tādu sportisku, drošu, un attiecīgi vecāki bez bažām varēs savus atvest lēzi no kalniņa. Latvijā ir labvēlīga vide ideju īstenošanai, uzskata Krišāns. Ir biznesa inkubātori, valsts un privātās atbalsta institūcijas, un viena no tādām ir Nordea biznesa skola, kas palīdz biznesa idejas autoriem spert pirmos soļus reālas darbības virzienā. Mūsu sauklis nedod zivi, bet iedod makšķeri. Mēs mācam makšķerēt. Mēs lepojamies ar visiem tiem, kuri ir uzvarējuši dažādos grantu konkursos, saņēmuši finansējumu, bet vēl mēs mācam arī iztikt bez finansējuma, saprast, kā to biznesu izveidot efektīvāku un veiksmīgāku. Un, principā tie ir noderīgi padomi. Ik gadu bankas programmai piesakās ap 200 cilvēku, bet līdz finiša taisnē tiek tikai kādi 50 apņēmīgākie. Pirms 2 gadiem tas izdevās arī Ivanam Dvoreckim. Pagājis laiks un tapis savus uzņēmumus Air Studio, kas rada bezpilota lidaparātus. Tie aprīkot ar augstas klases videokameru. Tagad pasaule notiek arvien populārāk tā saucamā dronu kustība, kad cilvēki arvien vairākas jomas pielieto bezpilota lidaparātus. Un mēs sakam to ideja realizēt, ražojot Latvijā tādus sākumus. Es domāju, viņus vienkārši skrūvēt no gatavām komponentēm, bet pēc tam sapratām, ka varētu sniegt pievienotu vērtību nedaudz lielāku. Un saražojuma pirmais mūsu produkts bija elektronikas komplekts. Un tad mēs sākām likt to elektroniku uz arī Latvijā ražotiem rāmiem, un kopā sanāk tas mūsu jau gatavs risinājums. Kopā uzņēmums saražojas jau 20 lidaparātus. Pagaidām pārsvarā pircējām, daži eksemplāri nonākuši arī Krievijā un Anglijā. Mēs saražojam aparātu priekš klienta vajadzībām, un viņš pats domā, kur viņu pielietot. Pa lielām te ir pasākumi, publiskie pasākumi, koncerti, maratoni un līdzīgi. Otrais ir nekustamais īpašums, jo ļoti labu skatus var dabūt no putnu lidojuma augstuma. Tas objekts uzreiz pavisam savādāk izskatās nekā tu uz zemes viņu bildē. Kā norāda eksperti, pēdējā laikā izteikta tendence ir, ka biznes tiek attīstīts no hobija. Idejas, es domāju, var attīstīt jebkurā valstī. Galvenais ir saprast to pareizo nišu, jo mūsdien pasauli ir pārpildīta ar dažādiem produktiem. Un ir jātic tā ideja, un tad viss būs kārtībā. Protams, ļoti izšķirošs moments ir finansējuma piesaisti. Jo, piemēram, saržot skrējriteni, liekas nieks, kas ir finiers un skrūvis, bet izmaksas ir ļoti augstas. Jaunie uzņēmēji nekautrēs apgalvot, ka tieši viņi ir vajadzīgi valsts attīstībai. Mazi uzņēmumi, kuri ražo vai piedāvā eksportspējīgs produkts ar augstu pievienoto vērtību. Uzņēmēji atzīst, ka ir kļūdīties šajā procesā ir vairāk nekā vērtīgi, jo tas vairāk pietuvina realitātei.